Ka katra mazā pilota sapnis atnāk, čaļi, ir kabīnēta pilots. Jā, es! Targonu pērk pa lielam bagāti cilvēki, kas savu rotaļlietu. Mums katrs pasūtījums ir eksotisks. Mums ir vēl viena hidraulisks katrs. Labi, skrūvējam to. Tas notiks, es viņu nepareiz pieskrūvēšu vai sliktu pieskrūvēšu. Kāds būs ļoti dusmīgs un nosēdīsies uz vēdera. O, man mīļākā krāsa. Šī? Jā. Šodien mēs esam atbraukuši uz lidmašīnu Tarragona ražot. Parunāties ar vīriem, kuri zina par šo tēmu visu, ar Ingemāru Butkeviču un Sveiki. Andri Spuri. Labdien, ko! Sveiki! Sveiki! Tātad nākiet iekšā mūsu ražotnē. Ir pieņemts domāt, ka Latvijā nekādas rūpniecības nav, viss ir sagrauts, viss ir izlaupīts, viss ir izdzēts. Tagad mēs sēžam uzņēmumā, kas, kā izrādās, būvē lidmašīnas, tepat Latvijā. Ingemārs, no kurienes šāda ideja, ka Latvijā var būvēt lidmašīnas? Ideja vispār aizsākās, man liekas, 12 gadi atpakaļ Valentīnam, mūsu draugam, kas nopirka no Itāļiem kitu. Kaut ko līdzīgi kā šitā lidmašīna, kā mēs tagad šeit viņu redzam. Lego gandrīz tās. Jā, kā Lego tieši tā, un tad viņi ar Igoru kopā, vēl vienu mūsu labu draugu, sāka likt viņu kopā, tā kā nu komplektēt. Un beigās viņi tā kā komplektē un saka, kaut kā tā kā nav baigi foršā, tā kā kaut kas viņiem nepatīk. Viņi saka, tā kā vajadzētu pašiem varbūt pamēģināt saražot viņu un nu, domās darīt. Un tad rekur 12 gadi vēlāk mēs esam tā kā savā rūpnīcā. Ar savu lidmašīnu. Izklausās baigi vienkārši, bet no, pieņem, ka tomēr lidmašīnu pašam uztaisīt tas nav lūši, tā kā tačkuja vai nezinu, tur āmuri. Ja, nu. Nu kā, visi dzīvē nekas nav vienkārši, viss sastāv no niansēm, no sīkumiem. Ja, tad tu vairāk tiksim, sīkumos iedziļinies, jo tu, kas saka, tā kā, jo tu dziļāk tajā visā iekšā, jo nu, jo labāk, jo kvalitatīvāk tev tas beigās viss arī sanāk. Jūs tā esat vieglas vienmotora lidmašīnas divvietīgas. Tieši tā. Pēc tā ir liels pieprasījums pasaulē. Šobrīd mums ir problēma saražot viņas. Tik okay. Daudz mums tajā, ka mums klienti pagaidām bet otrā brīdī stāv rindā un problēma ir tikai ražošanas kapacitātēm. Tad jā, jau tā, cik jūs pa šiem, cik gadiem? Četriem esat saražojuši? Ne, kopā 10 gadi, bet tā intensīvi mēs tā kā jā, 4-5 gadi ir un 25 lidmašīnas ir lidojošas. Dotajā brīdī pa pasaulē 25 lidmašīnas. Garantija, kā cik jūs dod lidmašīnai, automašīnai, kas saprot, dod jaunai 5 gadi, nu, kā kur firmā, jā. Jūs dodat garantiju? Protams, gads ir, protams, standartā, jā, bet individuāli klientiem ir kaut kādas lietas, ka mēs tiešām redzam, ka tā ir mūsu problēma, tā mūsu vaina, tad mēs ir mainām tās detaļas arī, tā kā, arī pēc 2-3 gadiem. Tā kā, nu, no visa tā, ko mēs redzam kadrā, cik ir pasūtījums, tas ir atnākušas detaļas ir no citurienes, un cik ir paši saražots. Iekšiņas un āriņas varbūt sadalām tā. Tātad tikai, dotajā brīdī tika pasūtīts tikai karbons. Tātad karbona detaļas, ko jūs redzat, viss rāmis, spāne, viss tās, tas tiek pasūtīts, to mums tā kā izgatavos pasūtījumu. Mm. Vispārējais mēs vispārējais ir taisīt šeit pat uz vietas, nu, izņemot riepas, jā, riepas tas ir. Visu elektronika, visu. Visu elektronika arī mēs to, protams, sūtām, bet mēs viņu komplektējam, liekam lidmašīnā iekšā un tā kā. Mašīnai, nu, katru gadu ir jāiet tehniskā apskata, cik bieži lidmašīnai? Lidmašīnā tas pats ir. 50 stundas vai 1 gads? 500 stundas? 50 stundas. Tā maz ir. 50 gaisā? Jā, 50 gaisā. Tas ir diezgan daudz. Daudz tomēr, vai? Tas ir, es domāju, 50 stundas tādam vidējiem pilotam noldot, tas ir tāds liels izaicinājums. Tā pagad, tu teici, ka tu garākais lidojums bijis uz Malagu un atpakaļ, cik tev sanāca gaisā? Gaisā, man liekas, bija kopā 20 stundas. Tu gandrīz divi tādas Malagas lidojumi jau jātais? Tā divi Malagas lidojumi, jā, bet nu, tāda Malaga nolidot, tas ir tāds jau liels izaicinājums, es domāju, tas nav tik vienkārši. Jo mēs uz Malagu lidojām nedēļu un atpakaļ arī nedēļu, jā. Jo, tu, ar pitstopiem. Jā, protams, tu nelido vienā, tiksim tā, nu, vienā legā tu vari nolidot kaut kādas 4-5 stundas maksimums, jā, bet parasti, ja tu to dari tā kā priekš sevis, priekš tā kā atpūtu, jā, tad tu nolido 2 stundas un atpūties, iedzer kafiju, paēd pusdienas, atkal nolido vēl
vēl divas stundas, tad forša vieta, paliekam pa nakti, ja, mēs tā kā tā diezgan brīvi esam, jo mēs pa lielam varam pieņemt to lēmumu apmēram stundu līdz izlidojumam. Tad mēs padodam flight plānu stundu pirms izlidošanas, un tad mēs lidojam. Tā kā mēs varam arī divas vai trīs dienas palikt tajā vietā. Ja tev pašam lidotāja tiesības ir? Man ir pašam, jā. Man ir divas, es kā kārtoju trešo tagad. Jā. Kā piešam, tev uz kaujas lidmašīnu? Sākumā nokārtoju tā kā ultralaitu. Tā, tas ir vien, pa vienu runā? Šāda tīpa, tas ir līdz 600 kg. Mhm. Pēc tam sapratu, ka gribas kaut ko lielāku. Nokārtoju nākamo, tagad es lidoju līdz 5,7 tonām. Mhm. Nu, tagad es kārtoju pašu lielāko, kas ir tā kā ATPL. Tagad pagaidām esot teorija, tam bišķi mokos. Tas tā kā Boeings? Tā kā jā, bet... Tā kā komercaviācija. Jā, komercaviācija. Pa Boeingu jāskatās šobrīd tā situācija. No pilotiem īsti nav baigi foršā, bet komercaviācija tas jā, tas mans tā kā mērķis un mans sapnis. Kas tad tu vari iet Air Baltikā strādāt, nokārtos? Nokārtojot reitingus un to, tad es domāju teorētiski varētu, jā. Nu, bet ja notiek kaut kāds mažors un nu, lielajā Boeing, tu lido kaut kur Boeing kā pasažieris un brēkši paliek tur stūrmanim kaut kas kā kapteini notiek, tu varētu, nu kā rāt, tu saprast vispār, kas tur jau? Katra mazā pilota sapnis atnāk, čaļi, ir kabīnē pilots. Jā, es! Nu, es domāju, ka mēs varētu nosēdināt. Protams, kad ir nians, tur, protams, ir jāsazinās uzreiz ar dispečeriem, ar toweriem. Protams, ka tur tā, mums nav, nezinām, pa daudzām funkcijām, kas tevs Boeingos ir. Jā. Bet tīri no lidošanas viedokļa, es pat teiktu, ka ar Boeing ir vieglāk lidot nekā ar paštargu. Cik var augstu pacelties? Cik ir normālais, optimālais lidojuma augstums šādu mašīnī? Optimāli 10 000 pēdas, es tikai 3 000 metri. Jā. Tad Himalajam pārbūt grūti? Netiksi, tāpēc, ka tev skābeklis pietrūks. Ar to skābekli maskām, otrs ir tas, kad motoram arī vajag gaisu. Nu, motoram, viņš tā kā saka, līdz kaut kādiem 15 000, es domāju, pēdām viņš tā kā lidos, pēc tam jau viņš tāds vājiņš paliks jau, tur lidmašīna jau zem liela leņķa, un tur lēnām stumsies uz priekšu. Kāpēc nosaukums tāds lidmašīna ir Tarragon? Tāpēc pieklātos, nezinu, Sigulda, Breiļa, nu kaut kā tā, latviskā. Tarragon, viņš tāds spēcīgs, tāds Tarragon. Tas bija arī Valentīna tā kā... Kaut kas no Dragon, kaut kas līdzīgs, tā nē, kā puķis, ne? Vispār tas nosaukums nāca ļoti vienkārši. Traktors. Pie Barcelonas laikam ir tāda pilsēta Tarragona. Jā. Un es atzīvot Valentīnas stāstīt, viņš brauc garām, viņš ieraudzītu nosaukums, ka viss, tas ir zecīt. Cik darba rokas rosās cehā tā ikdienā? Cehā 20 un vēl administrācija visu kopā ir vēl 5, tā kā mēs 15 cilvēki. Stāvs esam. Mm-hmm. Un tad, es domāju, ilgtermiņā mums vajadzētu tās 20 lidmašīnas gadā, lai... Tā kā, saka, problēma nav tā pārdošana, dotē arī problēma šobrīd ir tieši tā ražošana. Ja, jo katra lidmašīna tiek taisīta individuāli, ar ļoti daudz roku darbu, ļoti daudz roku darbu. Kas ir tie cilvēki, kas pasūta? Nu, biezē kaut kādi miljonāri? Tarragon pērk pa lielam bagāti cilvēki, kā savu rotaļlietu. Tas ir tāda tā kā... No kurām arī lidotāja tiesības? Jā, kuriem lidotāja tiesības, ja mums ir no, tā kā no Formula 1 arī klienti. No MotoGP arī klienti, ja, kas nevaram to teikt kuri, bet mums tā kā jā, pasūtiņas un jā, tas ir pārsvarā tādi bagātu cilvēku tāda rotaļlieta. Cik maksā šāda rotaļa, ja nav noslēpums? Nē, nav, tas nav noslēpums. Līmešķis sākās no 200 000, un tad attiecīgi pēc komplektācijas tur 280 pat tur nokomplektēt. Jo uz pa Eiropu tā kā vairāk tirgojat vai arī kaut kur tālāk ir? Pagaidām Eiropa. Lielais plāns ir Amerika, protams. Amerika tas ir. Bet tur arī tur ir problēmas ar to tieši certificēšanu, tur ir pārdod... daudz privātos lidos, tur ir daudz vietas, kur nosēsties, vai Amerika, tas ir, Eiropā nav tik laba situācija došo. Ir gan. Vācijā arī. Vācijā, Polijā ļoti labi attīstīts ir, ja. Tādā ziņā ir ļoti daudz mazie lidlauciņi ir. Tā kā. Jā, Amerikā, protams, ir vēl labāk attīstīts, ja. Bet jā, bet ar Ameriku ir tā, ka mēs nevaram tirgot gatavas lidmašīnas. Uz Ameriku mēs varam tirgot tā kā kitus, jā, tieši tā Lego, jo viņiem tur ir tas tā kā home build un tur jābūt kaut kādiem 50%, 51% pašam jābūt izdarītam, tur tā diezgan tā specifiski tas viss ir. Jā, tā. Lēnā, braucam uzmanīgi galvu, skatāmies. Braucam apakšā. Tā ir antena, jā, to nevajadzēja salaukt. Golferi jums nebūtu draugus, tad golf noistam arī.
2017. Gadā jums bija arī viens nelāks incidents Polijā, viena jūs lidmašīna avarēja. Un, ja pareizi atceros, divi cilvēki gāja bojā. Kas tur toreiz bija pavājami? Pilotu kļūda vai tehniski kaut kas? Cik mums ir zināms un cik mēs esam dabūjuši tos reportus no Polijas tā CA, tur ir pilota kļūda, ka viņš pārāk maziem ātrumiem grieza līkumu un laikam pavilka stūru uz sevīm un tā kā tas saucās tas stols izveidojas vienas pāri un ierautajā saucamajā spiral dive, saka, ka iegriez līmeni. Jā, un viņš tā kā zemu, tiksim tā, tas nekas pīstams nav, ja tu esi pietiekam augstu, ja tad tur tu līmešīni izvest ārā no tiem režīmiem, bet viņš bija pietiekam zemu, tas, cik es sapratu, uz nosēšanos pat bija, un viņi vienkārši ietriecās zemē, tur tas, jā, tas bija tāds. Bet jūs ar to kaut kā izmeklēšanā iesaistījot, jūs vēl droši vien, ka ir tur ČP ārpārts līdmašīna? Mums nē, mums tikai painformē par to pārstāvju. Tur bija jāpēc, līdmašīna viss bija kārtībā, līdmašīna viss certifikāti bija, viss servis bija veikti. Jā, viņai viss tādā ziņā paprasīja mums papīrus, tos mēs viņam tagad iedavām visu, bet tā tikai mēs saņēmām reportu. Diezgan nesen mēs saņēmām reportu par to, kad izmeklēšana noslēgta, ja tur tas nebija dēļ teiko tehniskiem iemesliem, tas bija tīri pilota. Nu, vispār grūti arī mācīties ar šādu līdmašīnu lidot, ja salīdzinu ar automašīnu, piemēram. Es teikšu tā, ka kamēr tu nemāki, liekas baigi grūti, tad, kad tu iemācies, liekas daudz vieglāk nekā mašīna. Man aizbraukt uz Poliju vai aizlot uz Poliju, es teiktu, ka aizlot ir daudz vienkāršāk. Ja, biznesa tikšanās vai kaut kur. Ja, tāpēc. Bet sākumā, protams, jā, ka tev ir tas, kur ir starpības ar līmešīnu mašīnu. Mašīnā tev ir 2D. Tu brauc tikai divās dimensijās. Nav, lidmašīna, kur krist nav. Jā, lidmašīnā tu lido 3D. Tu kaut ko pamaini, tev mainās ātrums. Tu pavelc uz sevi, tu ej uz augšu, tev tā kā sākās kaut kādas tur kustības. Jā, tad tās kustības tā kā ir jāķer, tā kā ir jāsaprot, kāpēc tās kustības veidojas, kāpēc viņi tā notiek. Jā. Tas tāds, bet tad, kad piešaujās, tad ir baigi viegli īstenībā. Tev fonā ir smuka zila lidmašīna. Kāda ir populārākā krāsa lidmašīnai? Kāda krāsa parasti? Jums ko pasūt? Populārākā ir balta. Balta ar sarkanu, balta ar zilu. Pārsevi, ka tas krāsa kombinēs, bet pamat krāsa ir apakšā balta. Jo tas ir arī šitā lidmašīna, jā, viņa ir īpaša. Viņa arī īsmās svars, arī kaut kādi, man liekas, plus 20 kg dēļ tā krāsojuma tikai. Ja baltajā lidmašīnā kaut kāda varētu būt 15, tad šitā ir 25 kg krāsa, tikai krāsas. Un cik tad kopā vispār svar lidmašīna? Tukšais svars kaut kur 385 līdz 400 kg, jā. Tas ir bez pilota, bez degvielas. Tad no skatu pat nepateikt. Un karbons. Saprot, jā, ka tur tas viss laikās iekš karbona, iekš materiāli, ka tas karbons. Nav nekas metāls. Oglis tas ir, jā? Nu, oglis šiena. Jā, oglis šiena, jā, tieši tā, latviskajā pareizi. Tad tur arī tā visa atslēga slēpjās šim vieglumam, kad viss tiek izmantots nevis metāls, bet karbons. Karbons, tas ir tikai, protams, fjuzelāžu spārni, jā, bet tāpat tās arī šasīs tiek, tāpat motors, motorrāmis, visas detaļas tiek svērtas, visām detaļām tiek pievērsta uzmanība tieši svaru jautājumos, tieši lai maksimāli samazinātu to svaru viņu. Un cik laika prasa vienas lidmašīnas uzbūvēšana? Kaut kur plus mīnus 6 mēneši. Tas ir pašlaik? Tas ir pašlaik, jā. Tas ir pašlaik 6 mēneši. Tad ienāk pasūtījums, klients saka, iemaksā avans, ja tad līdz dienai, ka mēs viņu tā kā nododam apmēram 6 mēneši. Covid un visa trauksme, kas ir saistīta ar to, kaut kā jūs biznesa ietekmē vai nepārāk? Ietekmē, protams. Ietekmē uz kuru pusi? Tādā ziņā, kad mēs nevaram lidot pa kādiem aviošoviem, mēs nevaram lidot uz izstādēm. Līdz ar to mums tā kā arī klienta tas pieplūdums. Ja mums esošie klienti ir, ko mēs strādājam, ok, bet teiksim, jauni klienti dotajā brīdī tā kā daudz nav tā, ka nenāk klāt. Teiksim. Nē, un droši vien, ka baidās arī, kas tālāk. Baidās, protams, un tie cilvēki grib atbraukt uz šejienu, viņi grib izlidot, viņi grib apskatīties, viņi grib apskatīties rūpnīcu. Ja. Šobrīd tas viss ir tā nosacīti iespējams, ja, tāpēc tādā ziņā mums bija šī tas tā kā bišķi tā uz vietas, bet atkal no otras puses mēs par to laiku varam sakārtot ražošanu. Ja mums tagad stāvētu 10 lidmašīnas vēl pasūtījumā, ja, tad tas būtu tāds bišķi mums tricky. Ir bijis kādreiz arī kāds eksotikas pasūtījums. Tāds, Tad tu domā, nevar saprast, kāpēc tā? Komplektācijas ziņā? Jā. Mums katrs pasūtījums ir eksotisks. No krokodilādes sēdekļiem. Krokodilādes sēdekļiem, nē, bet cilvēks varētu iekļaut preslistā, ja šeit man labi ideja. Nē, esat iekļaujuši? Nē, šito mēs vēl neesam izdomājuši. Novēlam tev vienmēr mīgs nosēšanos, 10 lidmašīnas. Nākamajā, aizdākamajā gadā, un vienmēr lidojumam labvēlīgu laiku, un tad tev nākajā žurnāls 9 vīri, abonements. Paldies, super! Paldies tev par sarunu! Paldies jums!
mašīnai reizē man ir gadījies kaut ko tur pieskrūvēt, nomainīt vai apskrūvēt. Lidmašīnai nereizi, nekad neesmu mēģinājis. Es pat pieņemu, ka arī lielākā daļa no skatītājiem to nomēģinājuši. Un, nu, man beidzot būs šī iespēja, jo Ingemārs sameklējis kaut kādas nevisai saprotams detaļas, ko es tūl tur pievienošu. Tieši tā, paveiksim hidraulisko sistēmu šasijai. Šasijas izlaišanas hidraulisko sistēmu. Tātad viņa padod tur eļļu vai kas tur? Jā, tas iet notiek ar eļļu, re, kur šitādas te šasijas, re, kur priekšējā šasija, un tu attiecīgi tiek ievilkt un izlaist ar hidraulikas palīdzību. Un kas notiks, ja es viņu nepareiz pieskrūvēšu vai slikti pieskrūvēšu? Tad kāds būs ļoti dusmīgs un nosēdīsies uz vēdera. Oh. Tas ir bez šasijas. Labi, nu tad mēģinam. Tad daram to tātad, atbildīgi. Tātad kāda ir instrumenta, ko man tur vajag? Tātad ir atslēga, colīgā, 9-16 un hidrauliskā trubiņa, ko mēs skrūvēsim klāt. Ok, liekos tad uz... Jā, uz šo te arī jūs paši esat taisījuši? Jā, jā, es domāju, es paši taisījām. Forši. Sēžaties visu? Īstāda? Man liekas, ka šitā ir īstā. Tā, lēnām, brauksim uzmanīgi galvu, skatāmies. Jā. Braucam apakšā. Tā ir antena, jā, to nevajadzēja salauzt. Jā, ejam. Arī, ko mūsu visa mūsu iedzīve. Aha, tā. Pagaidām bišķi apkūtīt. O, šitā, ideāli. Tā. Rekur truba. Truba, un man viņa ir jādabūt vārt. Rekur, nu šitā virsā. Šeit. Jā, tieši tā. Tā, tad sākumā es viņu droši vien apirkstiem. Ar pirkstiem uzgriežam, tieši tā. Jā, lai brīvi aiziet. Ok. Pagaidām nav sarežģīti. Pagaidām nav sarežģīti, tieši tā. Tā, un tad pievalkam, jā. Un rekur atslēdzīgi, tieši tā. Tā, pritīgi līdz galam. Jup. O, tā ir ideāli, perfekti. Gatavs. Tā, vēl kaut ko es varu pieskrūvēt. Kaut ko vēl varu pieskrūvēt, ko mēs vēl skrūvēt. Tā, šito noliekam šeit. Mums ir vēl viena hidrauliskā trūpa. Labi, skrūvējam to kā. Un šī ir stūre? Tieši tā, tas ir joysticks, jā. Tieši tā. Un kā, uz augšu, kā uz leju? Uz augšu, uz leju. Šādi, mēs redzam, re, ko asti kustās. Un sānos, diemžēl, mēs neredzam, jo spārnu vēl nozlika, respektu aero un elevātors. Un reku šeit ir pedāļi. Oz, aizvibrēju, reku asti. Uders. Un šeit būs avionika visa, kur tiek gatavota, respektīvi elektro kabeļi. Visi. Un kas ir šis te? Tā ir bāka. Tas ir pagaidām neitrālā pozīcijā, un tad ir left un right. Respektīvi, kreisā bāka, labā bāka. Ā, pārslēgt no kursa. Jā, pārslēgties tieši tā. Šobrīd viņš ir tā kā neitrālā pozīcijā, tas nozīmē, viņš ņem labām bākām. Ir kaut kāds augumi ierobežojums, cik gari cilvēki tev arī ir. Viss kā neizskatās, ka vietas tur daudz ir. Tas ir labi, kad gan Valentīns, gan es esam gari, tad mēs esam to ko līmašīnu dizainējuši vairāk, tā kā bišķīt uz gariem cilvēkiem. Tā kā. Un aizmugurē vietas cik ir? Arī. Es arī pats esmu lidojis aizmugurē, pat uz Ukrainā aizlidoju. Tā kā otrais pilots un nekāda problēma. Pats galvenais jautājums, kur ir bagažnieks? Re, kur? Tas? Jā, tieši tā. Tur nekā nevar ielikt. Te ir klapīta, respektīvais krēsla. No golferi jums nebūtu draugus, tad golfu nu es nevar ielikt. Golferi nebūs tas, diemžēl, jā. Tātad veselu potenciālo pircēju nišu esi zaudējuši? Nē, ja mēs izmainām bišķi karbona konstrukciju, es domāju, ka mēs varētu ielikt to, jo pēc kā vieta aizmuri atļauj. Labi, otrs svarīgais jautājums, kur ir audiosistēma? Audiosistēma? Audiosistēma ir austiņās. Jo visu laiku lidojot ir austiņas, kas tā kā ņem no skaņu, un attiecīgi tās austiņas ir saslēgts pārsvarā vai no ar telefonu, vai no ar Garmin, un tad no turienes attiecīgi var klausīties arī foršu mūziku, ko mēs arī darām, lidojot. Mans jautājums pilotam būtu, vai jums lidmašinā vienmēr līdzi ir izplētnis? Šinī jā, bet citās lidmašīnās nav izplētnes līdzi. Tas ir tātad smagākās lidmašīnās nav, vieglākās jā, tas ir iespējams ielikt izplētnēm. Tātad jautājums tāds ir, kā var izmantot paukošanu ikdienā? Mazliet pēc trako kraklišu. Nē, roka brīvi.